Bet jūs stipri loku, bet es jūs puķis nedošiet, došu puķis dāmām. Paldies jums. Paldies. Ir kopā, gan viens pēc otru, gan kopā. Bet tad es gribu dzirdēt ar tavu vārdu. Praktiski vēsturē sakot, ka mēs ar zami Esmaru kungu cienāts pie manis un teica pirms 3 gadiem, ka vajadzētu banku taisīt. Un 5 minūtēs mēs izlēmām, ka šajā vietā būs banka. Un praktiski pēc 6 mēnešiem ar mūsu pašu spēkiem tika atklāta banka, un es atceros Rusēju kunga vārdus, bet jums jau te gandrīz labāk kā mums Rīgā. Tas bija toreiz pirms 3 gadu. Tad tā pašī banka, atkal mēs ar Esmaru kungu sēdējām uz priedām, un 29. vai 26. augustā viņš atsūtīja manu vēstu un teica, ka jābūt šai pētai jumtam un visiem piedarumiem līdz 30. septembrī. Nu, šodien ir 9. septembris, nu, praktiski 9. oktobris, ja? Praktiski visi tie darbi, ko es esmu solījis viņam, ir izpildīti. Mēs šo jautājumu risinājām pilnīgi kompleksi, tāda pirmais bija stāvlokums, kas ir pagaidām pirmais Madonā, tāds jauns izbūvēts. Pirmais Bruģis Madonā izbūvēts, tā. Un viena no smukākām ēkām, daļa no ēkas, arī tā citi sakas. Tas ir mums viss kopējais nopērts. Iekšas darbus šeit veicam. Firma BKD, lielākos darbus veica mūsu paša firma, bet ārējos darbus praktiski veica mūsu paši madonieši. Mēs esam ļoti priecīgs par to, ka šodien pusē 4 mēs arī novākt tās stalaļas un ārpus tā ērķi izskatās kaut cik sakārtota. Protams, tas ir pirmais etaps. Nākošais etaps būs kafejnīts un labs, kas taps tūlītais šī. Varbūt kādreiz viesnīgi, un vispārējais, tas nākošais pēc 3 gadiem, ka viņi atrod gribēs kaut ko skaistāt, tad mēs piepūlēsim vēl kaut ko labāk. Tas viss kopēja jūs pētiem. Tad šī kastīte. Mēs ar jums strīdējušies, neesam, mēs esam strādājuši. Strādāci naktī, strādāci dienās. Ar dieviņu man bija norunāts, ka lietas nevīs, neviem. Atsevišķi tā kā praktiski, mēs visi darbus esam veikuši. Kvalitatīvas uzskatu, pēc mūsu, domāju, nākotnēm kvalitatīvā. Tātad šī dāvana ir par 3 gadu jūlē. Šie ziedi būs par to, ka jūs, zemes banka, tomēr būtu labākā, spēcīgākā banka. Un līdz ar to arī tie saimnieki būtu spēcīgāki, jo saimnieks ar īvniekiem saskan kopā. Bet, nu, banka ir stipra, bet nu, tā ceļu, bet tur gan nekādā. Un ka šīs viss kopā tā saskanēt, varbūt, ka tas centrs pilsētas, nu, pēc pāris gadiem pārnāk uz šeit, tas tev ir dāva par 3 gadu vecam bērnam. Paldies. Saimniecei par to, lai nauda nāktu. Paldies, paldies. Bieži vien traucēja strādāt, rūca katru dienu, tā kā var redzēt, ka tev strādā. Lūdzu, cienījamie, kas vēlas? Katolāķiem klientiem arī pie jums, kas ierodas katru dienu mūsu kolektīvu pārstāvīt. Un tajā skaitā laikam mana kasienīte un es un vēl. Vispār te teicu, novēlējums bija par naudas glabāšanu un par visu. Bet ziniet, mums visiem patīk, ja iejot kādā iestādē, tevi sagaida laipni cilvēki ar smaidu uz lūpām, kuri izjūt arī humoru, riktīgu ja uzspēlē no rītiem, nu, tā līdz šī mums ir bijis, un tieši visi ot jūsu darbinieki, kas šeit strādā, cilvēki, kas patīkami pievēl, teiksim, ejot, nav tā jākotreiz, ar kādu es satikšu tur pretim ģīvi, vai smaidīgu, jau kaut kādu tur tādu. Bet vienmēr ir smaidīgi, vienmēr laipni, ar kumaru uzvūt, vari būt, vari tur tāpat arī turpmāk. Nu, bet pārējais lietas, ja cilvēki strādā, ar tādu izvūtu pārējais lietas veidosies arī. Jā, tas, kā teica, trešgatniekam, apvārējās. Es viņu dodas, tas ir rādājās. Lūdzu. Mēs šodien arī
esam klāt šajā priecīgajā notikumā, un priecīgajā tādēļ, pirmkārt, es domāju, ka Madonā ir atkal viens skaists stūrīts, skaista tāda ēka, vairāk, un mums visiem kopīgi, protams, tas ir jādara, lai Madona paliktu ar vien skaistāka. Un otrkārt tādēļ, ka svētki ir bankai, ar kuru mums, es domāju, no laika gala ir bijusi pirmā, un cerams, ka viņa būs arī un paliks viss ciešākā sadarbība, kā tad ar Zemesvalku. Un tagad tā nedaudz humoram, no visiem apdrošinātājiem, tāds salīdzinājums dāvanā Krīta Jūlijā. Ja pieņemam, ka šis pelēkais augsts ir visa to Komercbanku masa, tad tas zieds, kas nu pat sācis valkt, tā ir Zemesvalka. Paldies! Lūdzu. Lūdzu. Ergā. Tad kaut kas. Nē. Nobija. Nu, šajā 3 gadu jubilējā vienkārši nākās atcerēties, kā Zemesbanka Madonā sāka. Un tie biklie soļi, un līdz ar mums pārējiem visiem uzņēmējiem, un tā, tas sākums tāds ļoti, ļoti nedroži bija. Bet jāatzīmē, ka tomēr liels nopelns sākumu bija arī Bezmērkungam, kurš ar savām idejām un tā tālāk diezgan daudz paveica un palīdzēja daudziem. Un vērtējot šos 3 gadus, tā izaugsme, man liekas, pat pārāk strauja. Varbūt arī tā izaugsme saistīta uz, kā saka, citu izaugsmes, citu nelaimes ir saistīta, bet vienalga. Tā izaugsme ir patiešām strauja un līdz ar visiem pārējiem bankas klientiem. Un gribētos arī atzīmēt, ka šajā izaugsmes laikā mazā Madona arī Rīgas banka ir devusi tomēr divus spēcīgus kadrus, ja jau viņi ir atzinuši viņus pa labiem un nelaiž apakaļ. Tā kā gribētos novēlēt uz priekšu tādu pašu strauju izaugsmi, bet nu tā, lai tas nosaukums tomēr paliktos tāds un tas pamatīgums, kas mūsu zemē ir, lai saglabātos šai bankai, un es ceru arī klientiem. Apsveic. Paldies. Sveicināti. Tā, Jāni, es tev un tavai bankai, nu, nezinu, ko teikt, viss tik daudz prātīgi runāja. Vienkārši skaitļi 9, 10, 95, vajag man domāt un vērvēt, vai tas mazos trīsgadīgais kļūt 9 reiz smagrāks, 10 reiz dziprāks, un viss pie 95 gadi šo darbu veikt. Un jāpaliek pa grūtu, var atbraukt uz ērģiem, atpūsties, ņemt spēkā, un jā, biznesam trūkst izies, šīs puķis daudz ko izsaka. Balāns. Es gan nerunāšu, bet tu jau zini, vai ne, mūsu bilances visu? Nezinu. Un zini, cik tev, kurš kadrs ir sens klients, tā kā novēlu tev daudz laimes un panākumus, un tad arī mūsu panākumu. Jā, jūs paldies. Kad pirms divām nedēļām mēs sākām domāt, kur vērt jaunu rēķinu, mēs pārliecināti bijām, ka tas ir jāved pie jums. Un tas, lai jums būtu vairāk klientu, un teiksim tā, lai es nebūtu pēdējais. Jūs paldies. Absolut. Tā, kā tie servīze, lai jums būtu ar to pacienāt klientu, un pašam arī padarīt. Jūs paldies. To izmantos. Jāsaka, rajona centrālā slimnīca jums samērā jauns klients ir, bet uzticīgs, un mēs domājam arī, kur mums būs uzticīgs klients. Un tāpēc mēs novēlam, lai ieejot jaunās telpās, ir darba prieks, ir labs garastāvoklis un, protams, daudz un bagāti klienti. Tā, laikam arī. Paldies. Lūdzu. Jūs darbos esat radījuši ļoti skaistu formu, bet es gribētu jums novēlēt, lai šī forma būtu piepildīta ar pamatīgu saturu, un jūs mūsu naudu droši grozītu tālāk kā līdz šim. Apsveicies jūs un lai turpmāk mums tāda pati sadarbība, kā bija līdz šai dienai. Paldies. Paldies. Nu, es varu teikt tikai vienu, kad man savas firmas nav kļūdījušās, jūs izvēloties, ja?
un redzot to, ko jūs varat izdarīt, ja, skatoties, kāds jau šorīt te bija haoss. Līdz četriem, jā, tā kā es noteikti arī taisu vienvērpam visuru par jums, kad jūs esiet tiešām spējīgi, un es ceru, ka jūs attaisnosiet visu cerību, tāpat kā mūsu paldies un ziedu tos. Paldies. Jāni, šajos grūtajos laikos, jo ir cīņu laiki, ir, nu, nevienmēr mums arī ir viegli uzticēties, bet, nu, un otrkārt arī baņķieriem nav viegli uzticēties mums. Un šeit ir tā lieta mums savstarpējās, ka mēs esam atraduši. Man patīkam strādāt tas, kad ir galvenais, kad ir uzticējušies man. Un man nav pievīluši. Un otra lieta, ja mēs te tomēr atnākušies un saņemt naudu, nodot un kaut ko vēl darīt, tad savu šo banku nauda sakārto vidi. Un lai jums veicās, un savu jūsu rokām arī jums. Tas ir.